viņš ar savu skalpeli pārgriež vēderu. Mēs atradām dažas daļas no cilvēka ķermeņa, jā. Mēs runājam par miljoniem. Policija meklē tevi, bet vispirms paklausies. Man interesē ekonomisko noziegumu izmeklēšana. Es gribu izmeklēt krāpšanas. Valsts policijas koledžā mēs apgūstam šo te pamatu. Par rezultātu šīs noziedznieks notikuma vietā mira. Mēs šajā raidierakstu sērijā sarunāsimies ar 5 ļoti dažādiem cilvēkiem ar ļoti dažādiem karjeras gājumiem. Tad bija pieņems lēmums šturmēt šo dzīvokli. 1 miljonu, 2 miljoniem, 5 miljoniem, 10 miljoniem, 15. Es varu pateikt, ka es strādāju valsts policijā, bet neatklājot, ko es tieši daru. Vai es varu izdomāt citu legendu? Esmu Bolta kurjers. Nezinu, kā tas viss būs, jo, protams, tas ir dienas, tas ir pilnīgi kaut kas jauns. Bija precedents, bija dvīnis, kas uztaisīja noziegumu. Policija aizturēja otru dvīni un saka, es ar to saskaros pirmo reizi. Kā tad jūs izlēmāt kļūt par policistu? Uz policistu nav jāskatās kā uz tādu ļaunumu, bet kā uz draugu, kurš tevi dodas palīgā, kad kāds ir nelaimē. Tur tas detektīvs sēž pie galda, viņam nav ko darīt, un tad, hei, Džon, tev ir jauna lieta, viņš priecīgs pielec kājās. Tā tas nav. Tā tas ir filmās. Emocijas visu atstājām mājās, vai atstājām darbā, un nokļūstot mājās, mēs esam pilnvērtīgi ģimenes cilvēki. Tas bija ieskats pilnīgi citā pasaulē. Man šķiet, ko mēs tikai varbūt filmās vai seriālos esam redzējuši.